Veidojot autostāvvietas 5% no paredzēta automobīļa skaita ir speciāli iekārtojamas cilvēku ar kustību traucējumiem transporta līdzekļu novietošanai. Tam ir jāatrodas maksimāli tuvu ēkas ieejai, bet ne tālāk kā 25 metrus no tās. Nereti šo stāvvietu ērtais novietojums un apstāklis, ka tās biežāk ir brīvas, rāda kārdinājumu negodprātīgiem autovadītājiem. Es pavisam nesen pie topa. Redzēju vienu mašīnu, tādu ļoti, ļoti elegantu, melnu, nezinu, kas tā pa firmu, bet viņai nebija nekādas zīmes, bet viņa stāvēja invalīdu stāvvietā. Tā ka patiesībā, ja stāv invalīdu stāvvietā, viņam tajā priekšējā panelī jābūt novietota invalīdu zīmei. Lai varētu stāvēt šajās stāvvietās, logā esot jābūt speciālai kartei, kur izsniedz ceļu satiksmes un drošības direkcija. Šī karte būtu jāizmanto cilvēkiem, kuriem ir pārvietošanās grūtības vai tiem, kuri šādus cilvēkus pārvedā. Tās ļoti stingri, tās nav kurš katrs var dabūt. Tur tiešām ceļu daļai izsniedz speciālās tās zīmes un uz ārsta atzinumu. To es teiksim, es pie labākās gribas to zīmi nevarētu dabūt, jo man kustība traucējumu nav. Varbūt invalīds, bet viņam jābūt noteikti ar kustību traucējumiem. Tikai tāds var dabūt to zīmi. Un tikai tāda zīme der. Ogres lielveikala Dauga pārstāvis skaidro, ka sākotnēji viņi ikdienas esot saskārušies ar autovadītājiem, kuri neievēroja krāsotos apzīmējumus uz asfalta. Savukārt šobrīd esot pievienotas papildus zīmes un koši zilā krāsa, kas pievēršot sabiedrības uzmanību. Šoferi uzskata, ka auto novietošana, kur pagadās, ir attieksmes jautājums. Tāpēc, ka viņiem ir bišķi grūtāk pārvietoties nekā mums ar tevi. Loģiski, ka viņiem vajag tuvāk. Tur vispār nav jautājumi. Arī tikko piebrauc un ievēroju. Gribēju gan ievērot, ka tas ir invalīda vieta un pabrauc tālāk, kas man grūti 30 metrus paiena. Ja, bet, protams, ka viņiem ir nepieciešams. Viņiem tikšķi ir vajadzīgs tuvāk vienkārši tikt. Nu, es domāju, tas nav vispār apspriežams. Kā es raugoties uz tiem šoferīšiem, kas tomēr neievēro un noliek zem tās zīmes un aizpild to vienīgo varbūt vietu? Sociāliek. Laikam par mazu sodi. Tomēr neraugoties uz atsevišķiem gadījumiem, invalīdu biedrības pārstāvis skaidro, ka situācija Ogres pilsētā esot uzlabojusies. Šo faktu apstiprina arī Ogres pašvaldības policija, kura ikdienas seko līdzi pilsētā novietotajiem automobīļiem. Uz kopējā, varbūt tās Latvijas fona, Ogres pilsēta, Ogres novads izskatās visai pozitīvi, jo, ja mēs statistiski skatāmies, tad šogad attiecībā par šo te pārkāpumu sodīti autovadītāji, tātad reāli ar naudas sodi sodīts tikai viens autovadītājs jūnija mēnesī, un vairāki autovadītāji tikuši mutiski brīdināti. Kā skaidro policijas pārstāvis, sodi neesot mazi, par šo pārkāpumu brīdinājumu nevarot saņemt tikai naudas sots 40 latu apmērā. Reģionāls pašvaldības policijas pārstāvis Viktors Darodnovs informē, ka 3 darbības mēnešu laikā Ikšķelē sastādīti 16 protokoli. Pārkāpumu vietas esot bijušas pie lielveikala Maksima un Superneto stāvvietas. Pēc Viktora Darodnova teiktā, šobrīd intensīva kārtības sargu darba rezultātā situācija esot uzlabojusies. Laura Liepiņa, Zantereško, Ogres televīzija.